Re, viss ēters ir te! Rekordliels gribētāju skaits un tikai viens uzvarētājs, un to noteiksiet jūsu skatītāji. Jau rītvakar Latvijas televīzijas ēterā raidījums Supernova, un tajā noskaidrosim, kurš pārstāvēs Latviju šāgada Eirovīzijas dziesmu konkursā Rotterdamā. Lai tehniski sarežģītajā televīzijas tiešraidē viss noritētu nevainojami, jau kopš paša rīta norit konkursa mēģinājums, un tajā uz brīdi ielūkojās Aneta Bērtule. Lūdzu, fonogramu. Atšķirībā no iepriekšējiem gadiem šogad Supernovā laika iesildīties nebūs. Tikai viena televīzijas tiešraide, tikai viena iespēja iepatikties skatītājiem un tikai viena iespēja atbalstīt savu favorītu. Un šogad tas būs īpaši svarīgi. Žūrija savu darbu ir izdarījusi. Pasākuma veidotāji atbildību izvēlēties uzvarētāju šogad atstājuši pilnībā skatītāju ziņā. Žūrija uz tiešraidi jau izvirzījusi 9 no 126 pieteiktajām dziesmām un rīt skatītājiem palīdzēs vien ar padomu. Un tas varētu noderēt, jo sacensība šogad solās būt spraiga. Pirmajā gadā, kad bija Aminata, bija skaidrs, ka var gandrīz nerīkot, brauc Aminata, viss kārtībā. Tad gadu no gada tā situācija kļūst aizvien sarežģītāka. Svarīgs faktors ir tas, ka dzīvais izpildījums šeit, uzstāšanās uz skatuves, gaismas, ekrāni, šovs pamainīs nedaudz tās svaru kategorijas īstenībā. Un iespējams, tie līderi vairs nebūs tie līderi, un tie, kas ir melnie zirdziņi, varbūt tā teikt izpeldēs uz augšu. Lai Supernovas tiešraidē televīzijas ekrānā izskatītos maksimāli interesanti un dinamiski, uz to strādā vienlaikus 12 kameras. Bet to lēmumu, kurā brīdī, kur laist gaisā, nepieņem šeit Latvijas televīzijas 6. Studijā, bet es jums parādīšu, kur. Supernovas tiešraides sirds ir pārvietojumā televīzijas stacija, kuras karalis ir režisors. Mēģinājumā skatāmies, kā precīzi izpildīt to, ko es esmu savā galvā izdomājis, kā tas varētu izskatīties. Un tas, protams, nav viegls uzdevums operatoriem. Tagad maudz, jāmaudz. Tā fly būtība ir tāda, kad ir stēmas vienkārši. Supernovā šogad arī kāds jauns vizuālais efekts. Iespēja jau dziesmas laikā paust savu viedokli par to ne tikai blakus sēdētājiem, bet TV ekrānā. Maistabā būs iespējas piest vai raudošo seiņu, ja tu domā, ka nē, šai dziesmai nav jābrauc uz Eirovīziju, vai arī sirsniņu, ja tu domā, ka jā, šī dziesma noteikti ir tā, kurai ir jābrauc uz lielo Eirovīziju. Īstais balsojums gan sāksies tikai tad, kad visi dalībnieki būs uzstājušies. Tiešraides sākums 2021.25. internet vietnē replay.lv, Latvijas televīzijas 1. Un arī 7. Kanālā. Tur ar surdo tulkojumu. Aneta Bērtule, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.